Re, viss ēters ir te! Ļoti daudzi cilvēki šodien atsaukušies kādam aicinājumam. Viņi savās mājās, pagalmā vai publiskā vietā uz galda klājuši baltu galdautu un pulcējuši ģimeni vai kaimiņus. Tieši šādā kopā sanākšanas brīdī var atcerēties, kā tika skaitīts neatkarībai tik svarīgās augstākās padomes deputātu balsis un arī var parunāt darbus, kas svarīgi šodienas Latvijai. Par to, kā baltā galdauta svētki tiek atzīmēti līgatnē, mums tieši redē gatavu vēstīt manā kolēģa Aika Ince. Labvakar! Labvakar, Laura! Labvakar, skatītāji! Mēs esam pie viena no visgarākajiem galdiem, un šis ir galds līgatnē. Patiesībā te ir pat trīs galdi, ļoti daudz svinētāju un ļoti priecīga atmosfēra. Ik pa brīdim dzied galda dziesmas, un tieši šobrīd notiek kūku konkurss. Daudzas cepējas ir cepušas savu kūku Latvijai, kurām dot tādi nosaukumi kā saucerīta, saules mūžu Latvijai, un ja visas kūkas pagaršotu, tad noteikti vasara paietu skrienot liekos kilogramus nost, bet man blakus ir kāda ļoti jauka ģimene, un patiesībā kungs stauc kā ozols, un tas ir Aivis, un viņam klēpī ir mazais Austris, un Aivi, kur šie ir svētki mazajam Austrim? Nu, šogad jau būs otrie. Mēs jau svinām uz ritīgi šo svētkas. Ko nozīmē ritīgi svinēt? Nu, pirmā kārtām tās ir kopā būšana ar ģimeni, un par cik es dejoju kolektīvā, tas ir otra mana ģimene lielā, ar ko es arī šo svētku svinu. Par cik mēs esam latvieši un tomēr gribu nodot šo visu arī savam dēlam. Kā jūs vērtējat baltā galdauta svētku ideju, kad visi kopā pulcējas un šeit sapulcējušies arī visi deju kolektīvu dalībnieki? Vienkārši lieliski, kuru te vēl šitās garšīgās kūkas var dabūt, nu vienkārši forši. Kamēr mēs ar Aivi un Austri pagaršosim kūkas, jums skatītāji ir iespēja paskatīties, kā šodien balto galdautu klāja gan Tērvetē, gan Kuldīgā. Es, protams, arī sekoju visiem notikumiem līdz 90. Gados un vēl pirms tam, kad bija Tautas fronte un noteikti sēdēju vakaros pie televizora, pie Ivāna tekstiem un skatījos, klausījos un daudz ko vēl nesapratu. Es man vēl bija kaut kādi 18-19 gadiņi jauna meitene un daudz prasīju vecākiem, cik nu pratu pajautāt. Bet. Pie garā galda, uz kuru goda vieta ierādīt Tērvetē ceptē maizē medumu un tepat Tērvetes laukos vāktē tējai, gan pārsvarā gados vecāki cilvēki, kam saziņa ar bērniem un mazbērniem lielākoties tikai internetā. Tāpēc sirdī mazliet smelts arī rūgtums. Man nav pieņemts ļoti daudz no tā, ko dara lieli vīri un ko viņi runā un kā viņi izturās. Jā, bet Latvija un valsts un neatkarība man ir pieņemama pilnīgi un galīgi, tad nav ko runāt. Latvija mosties, garā nakts jau beidzās. Šos vārdus laikam ir saklausījusi mūsu tauta. Šie savulaik Kuldīgas novadnieka aktieri, sabiedriskā darbinieka un var teikt Latvijas neatkarības simbola Ēvalda Valtera, savulaik teiktie vārdi ir aktuāli joprojām un izskanēja Kuldīgas rāts laukumā, kur nu ir arī viņa piemiņas vieta. Arī viņa galdiņš, kur ikdienas steigā piesaist un kaut domās iedzert kopā tēju, klāts arī pēc šim notikumam darinātu galdautu, uz kura tautas dziesmu krājums un zied. Es ļoti labi atceros, kā tas bija un kā man vecāki pārdzīvoja un klausījās rādiem. Ļoti saviņojoši. 138. Vēlēšana apgabals. Aleksandrs Lange. Pat! Un šeit līgatnē ir sākušās kārtīgas galda dziesmas. Patiesībā, lai zinātu visus vārdus, jo mēs zinām, ka latviešiem ir tāds standārds, kas zina pirmo pantu un piedziedājumu. Šeit ir izdots grūti parādīt, bet tā ir galda dziesmu grāmata. Un es tagad Aivim noņēmu nost, un viņš nedzird, ko dziedāt. Bet varbūt Aivi var mazu novēlējumu Latvijai. Nu, visai Latvijai es varu novēlēt, ka esiet lepni, ka mēs dzīvojam Latvijā un esam latvieši. Tas tāds īsts novēlējums. Un Austris, kam ir tikai divi gadi, kā tu viņam šo lepnību māci un ko jūs darat kopā, lai būtu īsti latvieši? Savam dēlam es cenšos
iemācīt visu to latviešu tradīcijas un kopā būšana ar saviem mīļajiem un tuvajiem cilvēkiem. Un vēl mēs zinām, ka pirms gada 4. maijā jūs izdarījāt kādu ļoti paliekošu darbu. Kas tas bija? Jā, nu mēs tā cenšamies katru gadu iesādīt kādu kociņu. Un pirms gada tas bija bērs? Jā. Un kā bērzam klājas? Bērzam ļoti labi klājās. Un arī pirmajā gadā ozoliņu, ko iesādījām, tas arī jau. Tātad Aiļu ģimene ir iestādījusi gan ozoliņu Latvijai, gan bērzu. Nākamgad varbūt ābeli. Šeit Līgatnē mēs turpinām svinēt Baltā galdaudu svētkus un jāsaka, lai gan līdz šim man likās, ka tas ir jauks pasākums ģimenes lokā, nu varbūt vēl var uzaicināt tuvākos kaimiņus, tad šī Līgatnes pasākuma būtība apliecina, ka patiesībā pie Baltajiem galdiem var tikties ļoti daudzi pazīstami un nepazīstami cilvēki. Viņi var pārunāt darbus, kas darāmi, var pārunāt projektus nākotnē, var tāpat kā mazais Austris mazliet sabosties, nu tie gribas skriet vai ne? Grib skriet ar draugiem. Austis grib skriet ar draugiem, un puķīte būs Latvijai. Puķīte būs Latvijai. Un svinēt kopā, vienalga ar svešu, ar pazīstam, varbūt iepazīsties un rodas jaunas draudzības.